Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 12, otrais skaitlis – 3, trešais skaitlis – 39, ceturtais skaitlis – 4, piektais skaitlis – 32 un sestais skaitlis – 16. Vikinga skaitlis šovakar ir 2. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi – 3, 4, 12, 16, 32, 39 un Vikinga skaitlis – 2. Uz tikšanos nākamajā izlozē!